Re, viss ēters ir te! Jā, un šajās dienās noteikti ļoti daudz uzmanība pievērsta tam, ka ūdens līmenis valsts lielākajā daļā upēs paaugstinās, tātad arī kritiska situācija vakarā izveidojās Gaujā, Carnikavas tātad apkārtnē. Jūs arī sazināsieties un noskaidrosiet, kāda situācija ir, bet šobrīd operatīvā informācija liecina, ka aizvadītajā naktī nokrišņu nebija, līdz ar to ūdens līmenis arī nedaudz ir samazinājies, bet joprojām tātad ledus vižņi tur ir, kas, protams, šo situāciju, kuru katru brīdi arī var mainīt par sliktu. Bet par to, kāda situācija šorīt ir, tad šorīt Latvijā debesis ir ar nelielu mākoņu daudzumu, vietām arī nedaudz sniega. Par braukšanas apstākļiem tad labāka situācija šorīt ir Kurzemē, vien atsevišķi ceļa posmi Kurzemē ir ar apgrūtinātu braukšanu. Daudz vietu Latgalē uz autoceļiem veidojas aplidojums, tāpat arī Vidzemē, jo tur debesis lielākoties ir apmākušās un arī snieg. Gaisa temperatūra šorīt svārstās no 0 līdz mīnus 1 grādam, vien vietām līdz plus 1, plus 2 grādiem. Un valdošais mērens rietumu dienvidu rietumu vējš. Dienā vējš iegriezīsies no dienvidu rietumiem. Dienas pirmajā pusē vēl starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet pēcpusdienā un vakarpusē no rietumiem Latviju šķērsos plaša nokrišņu zona. Ja dienas gaitā vien vietām ir gaidāmi neliela nokrišņa, tad pēcpusdienā un vakarpusē, sākot no Kurzemes nokrišņu, būs daudz gan sniegs, gan slapšnieks, Kurzemē arī lietus. Dienā mērens dienvidu austrumu vējš un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās ap 0, valsts austrumos nedaudz zem 0, savukārt Kurzemes piekrastē plus 2, plus 3 grādi. Un vakarpusē daudz vietu uz autoceļiem veidosies aplidojums un tuvākajā naktī valsts lielākajā daļā snīgs.